Fiktīvās laulības nav spēle. Visticamāk, tas sākās ļoti romantiski, ar bezgalīgiem mīlestības un uzmanības apliecinājumiem. Tu lidinājies metru virs zemes. Tāds bija mērķis – sajaukt galvu, lai ievilktu fiktīvās laulības slazdos. Patiesībā tu nemaz nebija vajadzīgs. Kādam tā bija iespēja iegūt uzturēšanās atļauju, bet tev tas var būt ceļš arī uz cietumu. Nekļūsti par preci. Izvēlies mīlestību, nevis verdzību.